Re, viss ēters ir te! Mariupole nesalausta. Ar tiešu un skaudru vēstījumu par karā cirstajām rētām dažādu paaudžu Ukrainas mākslinieki izstādē uzrunā skatītājus. Ceļojošā izstāde jau pabijusi Kīvā, Ivano-Frankivskā un citās Ukrainas pilsētās, bet Rīgā Latvijas mākslinieku savienības izstāžu zālē šis mākslas projekts sāk starptautisku ceļu pie skatītājiem. Ar māksliniekiem no Ukrainas un izstādes veidotājiem tikā žurnāliste Ilze Strenga. Izstādē Mariupole nesalausta apskatāms vairāk nekā 60 Ukrainas mākslinieku gleznas. Tās tapušas gan īsu brīdi pirms kara, gan kara pirmajās dienās. Mākslinieks savas emocijas dokumentēja arī tad, kad pasauli elpa aizturējusi, sekoja līdz Azovstaļa aizstāvju varonīgajai cīņai aplenktajā Mariupolē. Un gleznas kļuvušas par vēl vienu dokumentālu liecību par karā pārdzīvoto. Jums izstādē ir jāierauga, ka mēs nebūsim tā nācija, kur kritīs ceļos. Ukraina ir valsts, kura cīnīsies līdz pēdējam. Un tas ir pats būtiskākais, ko es vēlos pateikt. Šis darbs, kas man ir aiz muguras, radīts no metāla, kuru izvedu no Mariupoles. Autors ir kinomākslinieks Vladimirs Romanovs. Tur ir šāviņu pēdas. Mākslinieks darbā ielicis savas emocijas. Viņš vēlējies pateikt, Azovstaļ stāv un stāvēs un to vienmēr aizstāvēs. Vēl tagad tur norit kaujas. Īpaši vieta izstādē atvēlēta 2014. Gada darbiem. Tie trāpīgi atgādina, karš Ukrainā nesākās šogad, 24. Februārī. Mākslas darbi atsauc atmiņā laiku pirms 8 gadiem, kad Donbass pārvērtās drupās un pelnos. Cilvēka sirdsmiers ir vēl viena tēma, kuru meklē mākslinieki. Es ar saviem darbiem vēlos pateikt, lai kā cilvēku nepārbaudītu liktenis, lai kādas grūtības viņam nāktos piedzīvot, vienalga jāspēj par dzīvi priecāties. Un tad dzīve uzgavilēs. Es ar saviem darbiem vēlos skatītājos atraisīt pozitīvās emocijas, uzturēt viņos spēku. Portretētajos cilvēkos ir jāielūkojas acīs. Izstādē iekļauts arī Lietuvas mākslinieka, gleznots dokumentālista Manta Skvedaravičūsa portrets. Viņš gāja bojā Ukrainā. Kāpēc tie darbi šeit nonāk? Viņi ir dāvināti. Viņi ir dāvināti ar tādu bezatlīdzību sajūtu, kad rītā tam mašīnai ar šiem darbiem var uzsrist bumbu, viņi izgaisīs. Šis darbs ir mūsu sākums. Tad, kad 21. Marta rītā sabombardēja Kvinģī memoriālu, arī es biju dziļi apbēdināta un es uzgleznoju otru gleznu. Un tas ir tā kā sākums un gals gan muzejam pašam, gan pilsētai. Izstāde Mariupole nesalausta aplūkojam Latvijas Mākslinieku savienības izstāžu zālē līdz 25. Novembrim. Tātā ceļos uz Viļņu un Varšavu. Katrā starptautiskajā pieturā izstādē pievienosies dažādu valstu mākslinieku darbi. Ilze Strenga, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.